Nu tad, labrīt visiem, kuri skatās tiešraidē un kuri ir ieradušies šeit energoefektivitātes centrā. Mēs sāksim semināru. Jautājumus tiem, kuri skatās, var iesūtīt gan draugos Facebookā un Twitterī. Un lektori iespēju robežās centīsies atbildēt. Ja gadījumā pietrūks laika, tad atbildes jūs saņemsiet rakstiskā veidā pēc semināra. Mēs izdalīsim. Ja rodas kādi jautājumi citi, arī labprāt varat vērsties ar jautājumiem. Tātad, izmantojot iespēju tiem, kuri pirmo reizi un tiem, kuri vairāk bijuši atkārtojot par energoefektivitātes centru. Kāpēc jūs esat aicināti šeit? Jo šis centrs ir izveidots jau pirms vairāk kā 16 gadiem. Latvenergo izveidoja centru pēc ārzemju energo kompāniju parauga ar mērķi informēt savus klientus par iespējām lietot elektroenerģiju drošāk, vairāk, efektīvāk gan sadzīvē, gan arī ražošanas uzņēmumos. Pirmos 12 gadus mēs vairāk darbojāmies sadzīves laukā, jo uzņēmumi, nu, kāda mums bija situācija Latvijā? Jūs atceraties, faktiski neviens tajā brīdī daudz par efektivitāti nedomāja. Savukārt pēdējos gadus, kopš visu uzņēmumu pakāpeniski ir izgājuši brīvajā elektroenerģijas tirgu, interesi palielinājusies, un mēs, jāsaka, pēdējos gadus vairāk pievērsam uzmanību tieši jums, kā uzņēmumu pārstāvjiem. Energoefektivitātes centrs pirmos 12 gadus atradās Rīgā, galvenajā Latvenergo ofisā, Pulkvežu Briežielā 12 dažādās telpās, un pirms 4 gadiem mēs pārcēlāmies uz šo namiņu, kuru mēs pakāpeniski arī veidojam energoefektīvāk, jo māja bija celta ne mūsu vajadzībām, un nebūtu, kā jūs redzat, lielos logus un pārējās lietas, nebūtu tās nav bijušas savās radīšanas stadijā efektīvas. Nu, ekspozīciju esam izkārtojuši trīs telpās. Pirmā, lūk, šī apsildes telpa, ko jūs redzat pirmajā stāvā. Tur viss par elektrisko apsildi, siltumsūkņiem, cirkulācijas sūkņiem un dažādām regulēšanas iespējām, siltummaksas sadalītājiem, lai saprātīgāk lietotu siltumenerģiju, jo visā enerģijas patēriņā, kas Latvijā tiek izmantots, galvenais īpatsvars ir tieši siltumenerģijai. Un par siltumenerģiju runājot, mēs varam teikt taupīt. Jo nenoliedzami visi varētu taupīt, gan uzņēmumi, gan privāti personas, gan daudz dzīvokļu ēkas un biroji, visiem ir iespējams taupīt siltumenerģiju. Par elektroenerģiju mēs to terminu taupīt nelietojam, jo nu taupīt būtu neieslēgt esošās un nepirkt jaunas. Tā būtu reāla taupīšana, bet pasliktinās gan ražošanas efektivitāte, gan sadzīves komforts, ofisa komforts, nu tādēļ mēs sakam efektīvāk lietot elektroenerģiju. Nākošā telpa, ko jūs droši vien redzējāt kā pirmo, ir apsildes telpa. Tā ir tāda pasaules pieredze, ka apgaismas ierīces tiek izmantotas šo centru reklamēšanai. Jo visā pasaulē, tāpat kā pie mums, viss tas, ko jūs redzat mūsu pirmā stāva ekspozīcijas zālēs, pieder dažādām firmām, mūsu sadarbības partneriem. Mums pašreiz ir vairāk kā 70 sadarbības partneri, kuri izstāda savas ierīces, iekārtas, apgaismas sistēmas, un uz to fonu mēs stāstam, nesakam, ka konkrēti šī firma ar kaut ko ir pārāka, bet stāstam par principiem, kā notiek un ko vajadzētu domāt. Nu, un telpas ar logiem pirmajos stāvos, gan Dresdenē, gan Berlīnē un citās vietās, arī Amerikas Savienoto Valsts dažādos štatos, vienmēr tiek izmantot apgaismē, jo brauc garām mašīnas, cilvēki skatās pa logiem sabiedriskajā transportā un pievērš tam uzmanību un ierodas arī apmeklēt tādus centrus. Nu, centrālā zāle, kurā jūs visi reģistrējaties un ienācāt, to mēs tagad pilnveidojam nemitīgi ar domu tieši vairāk par uzņēmumiem. Garantētā barošana, nepārtrauktā barošana, dažādas regulēšanas iespējas, arī elektriskais transports. Tas ir izstādītais ir mūsu sadarbības partneri, elektriskais transports. Nu, un šī zāle, kas pēdējos gados bija zaudējusi nu, tādu popularitāti, tagad kļūst vien populārāk, jo tuvojas mājasaimniecība iziešana brīvajā elektroenerģijas tirgu, un tur, kur jums tiek klāts kafijas pauzes galds, tur arī dažādas uzstādītās ierīces, un par katru no tām mēs stāstam gan lekcijās, gan arī jums labprāt stāstīsim par pasākumiem, kā palielināt šo ierīču efektīvas izmantošanas iespējas. Un ārpusē, dažiem klientiem es jau stāstīju apmeklētājiem, ārpusē pie mājas atrodas mūsu elektriskā
mašīna. Latvenergo tāds ir iegādājies divas. Tās ir pirmās divas oficiāli reģistrētās elektromašīnas. Un šajā gadā viņi nodot mūsu rīcībā, mēs viņu braukājam, testējam, līdz šim dažādām struktūrvienībām nodotas. Tās ir darba mašīnas, divas pasažieru vietas un 350 kg kravnesība papildus vēl. Un ar vienu uzlādi, uzlādējot pie jebkuras arī mājās esošas rozetes ar 16, vienfāzes slēgumā 16 ampēru drošinātāju, var nobraukt līdz 100 km. Ātrums arī ir līdz 100 km. Nu, tādu testi nemitīgi turpinās un gatavojamies dažādiem nu, mūsu valsts pasākumiem, lai stimulētu elektriskā transporta un infrastruktūras izveidi. Blakus, tai vietiņai, kur mašīna stāv, ir novietotas trīs elektrisko transportu bezmaksas uzlādes vietas. Jebkurš cilvēks no jebkuras valsts, kas ir ieradies pie mums, jebkurā diennakts laikā, nakts vidū vai svētku dienā var ierasties pieslēgt savu elektrisko transportu līdzekli un bezmaksas uzlādēt. Nu, mēs esam arī pateicoties šīm bezmaksas uzlādes vietām iekļuvuši TomTom kartē un reizi trīs mēnešos atjaunojam informāciju par to, ka ir šādas uzlādes vietas. Arī mūsu mājaslapā varēsiet redzēt šo karti, kur norādīts, cik vietas Latvijā vispār ir. Nu, aiz mājas, tiem, kur sēž tuvāk pie loga, ir redzams, ir konteiners, bojāto novecojušo elektroierīču savākšanai. Tādā arī esam uzstādījuši klientu ērtībām, jo Jūrmalā līdz šim šeit tuvumā nebija tāda konteineru, bija tikai Kauguros, un tas, nu, praktiski apgrūtina cilvēkus. Un praktiski visos mūsu Latvenergo ofisos ir šādas divas kastītes, viena dzeltenā baterijā, viņa varbūt arī balta vai citās krāsās, bet bateriju savākšanas kastītes Latvijā jau ir ļoti populāras. Cilvēki nes dažādi vecumi, gan bērni, gan pensionāri, izlietotās baterijas un vairs nemet sadzīves atkritumos. Nu, it kā jaunums ir šīs zaļās kastītes kompakto luminiscences un ledus spuldžu savākšanai. Mēs arī to propagandējam, mūsu ofisos tādas kastītes atrodas un stāstam skolniekiem, darbu kolektīviem, visiem ir iespējams. Tur ir norādīts arī adreses, gan ēpasts, gan telefona numuru, katrs var uzņēmums pasūtīt sev šādu kastīti, un kurā visi darbinieki var nest izlietotās lampiņas un aizmirst to vārdu izmest, bet novietot. To mēs arī cenšamies visiem teikt, jo tieši tā, kā pirms gadiem 15 visiem likās dīvaini, nu, varbūt 20 gadus atpakaļ, ka baterijas nevar izsviest sadzīves atkritumos, tā varbūt vēl pēc 10-15 gadiem mēs brīnīsimies, kā gan cilvēki kadreiz varēja mest sadzīves atkritumos spuldzīgs, jo jāsaka arī kvēls spuldzis, nu, sasitoties stiklu un tam līdzīgi. Tā kā tādā. Nu, un par mūsu darbības veidiem mēs tātad sadarbojamies ar uzņēmējiem, kur mums šeit izstāda savu ekspozīciju, un arī ar visiem jums, kuri grib uzklausīt mūsu rekomendācijas ar dažādām asociācijām, aģentūrām, kā Rīgas enerģetikas aģentūra, Zemgales enerģetikas aģentūra un dažādas citas. Tad ir konsultācijas uzņēmumiem privātpersonām. Visi pasākumi, kas centrā notiek, ir bez maksas, tā kā šis seminārs, tā arī jebkuru konsultāciju vai elektroniski, vai pa telefonu, vai ierodoties šeit. Var pieteikties konsultācijām arī uzņēmumu, ja vēlas, piemēram, ar saviem darbiniekiem ierasties, tad mēs arī tāds rīkojumus ir vairāk reizīgi jau pieredze, kad konkrēts uzņēmums savus tehniskos speciālistus, vai pat varbūt ne tehniskos speciālistus, bet pat kā balvu mēdz būt par labiem ceturkšņu rezultātiem vai gada rezultātiem, atved šeit ekskursijā, mēs visu izstāstam, jo, nu, faktiski tas katrs arī uzņēmējs ir kā privāta persona, un jautājumi interesē gan tie, kas ir juridiskajām, gan privāta personām domāt. Nu, tad ir nemitīgi skolniekiem, pedagogiem, studentiem lekcijas, dažādi vecumi, sākot jau ar bērndārza vecākajām grupiņām no kādiem 4 gadiem līdz doktorantūras studentiem. Arī izbraukuma konsultācijas semināru lekcijas iespēja robežās, jo faktiski mēs šeit esam divi speciālisti. Arī tā ir tā dārzem pieredze, ka šos centrus uztur energokompānijas, bet strādā un strādā speciālisti, firmas speciālisti, elektroinženieri. Mēs kā inženieri esam divi, jūs redzat arī mans kolēģis, arī tās zaļās ir mūsu uniformas, ar vecākot Andris, un mēs abi stāstam, abi arī braukājam, līdz ar to, nu, cik mēs varam izbraukt divu cilvēku.
Jaunums mums ir tāds radošās darbnīcas bērniem dažādi vecumi, kad mēs viņiem praktiski ļaujam izvēlēties spuldzītes, mērīt ūdenes temperatūras, vārīt ūdeņus dažādas, mērīt ūdeņu caurteces ar mērķi, lai apgūtu labāk tādu saprātīgu lietošanu. Nu, sadarbojamies ar medijiem, būtībā ar tiem, kuri mūs izvēlas. Tieši tāpat kā firmas, nu, viņas izvēlas mūsu šie pārstāvi, kas ir izstādījuši ierīces. Un semināri, kas notiek reizi mēnesī, un semināri ir pēdējā laikā juridiskajiem klientiem, bet reizi ceturksnī vismaz mēs uztaisam kaut ko arī privātu personām. Jums ir iespēja tātad konsultēties ar lektoriem klātienē, skatīties tiešraidē seminārus un skatīties semināru arhīvu. Un nākotnē tas būs arī ar visām pievienotajām prezentācijām. Un tas man būtu viss. Paldies par uzmanību un vārds nākošajam lektoram.